Alltså, valkas und valgas pilsätas svätgas. Lai arī žogad nevaram rīkot plašas, svinibas. Vēlu, lai ir svētku sajūta. Lepnums par valkā valgā paveikto. Labā veselība un māka ikdienas atrast iemeslu priekam. Innitlen sudavest valga valka sunipäivä puhul. Ehkimei ei saa tanavu koraldada suurt pidu. Soovin koigille puhadetunnet uhkust valgas valkas elevidu ule. Head tervist ja oskust iga päev romustada.